Re, viss ēters ir te! No šodienas līdz 23. maijam Latvijā notiks pirmais tiešsaistes hakatons, kas veltīts sporta industrijas izaicinājumiem. Un tajā aicinātu piedalīties studenti, atlēti, paraolimpieši, treneri, sporta līdzjutēji, dizaineri, programmētāji un dažādu biznesa speciālisti. Mentoru vadībā komandām palīdzēs attīstīt risinājumus sporta pieredzes uzlabošanai un izolēšanās radītās spriedzes pārvarēšanai. Un šobrīd uz sarunu mums ir pievienojies Kārlis Skoja, sporta inovācija hakatona Sport Hack 2020 Latvija organizators. Labrīt! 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 Ir dzirdēts par dažādiem IT hakatoniem, bet par sporta hakatonu jāatzīst, nu es vēl neesmu dzirdējis. Nu jā, šis ir tāds jauna tēma, kuru mēs esam izvēlējušies. Un mums likās, ka sports šobrīd ir tāda joma un sfēra, kas pārdzīvo diezgan liels izaicinājums saistībā ar krīzi. Un mums likās, ka šis īstais brīdis ir arī gan meklēt risinājumus, kā šo krīzi pārvarēt, gan arī īstais brīdis, kad var raudzīties pēc dažādām inovācijām un meklēt veidus, kā var uzlabot šo sporta pieredzi ikvienam. Jā, nu tātad no šodienas un nākamās divas dienas šis hakatons notiks. Tiešsaistes hakatona partneri ir pieteikuši 18 izaicinājumu sporta nozarē, sākot ar inovatīvu badmintona segumu radīšanu un inovācijām. Ekipējumu ražošanā, turpinot ar sensoru tehnoloģijām, ir arī daudzi citi. Tie tikai daži izaicinājumi dažādi vērā ņemami, protams, aktuāli. Kādus risinājumus ir iespējams rast ārkārtējās apstākļos, šajos ārkārtējās situācijas apstākļos? Nu, jāsaka tā, ka mēs esam sadalījušies kopā rokās ar pasauli. Mums šobrīd ir vairāk nekā 300 dalībnieku no 50 valstīm šajā hakatonā, kur mēs visi kopā meklēsim jaunas, trakas, interesantas idejas, kā izstrādāt gan dažādas tehniskus risinājumus, gan arī digitālus risinājumus. No savas personīgās pieredzes var teikt, ka šajās 48 stundās var radīt pirmos prototipus un notestēt, vai tas tā ideja ir dzīvot spējīgi, jo, kā jau jūs minējāt, komandām palīdzēs mentori virzīties uz priekšu gudrāk un radīt šos inovatīvos risinājumus. Tā kā strādāsim aktīvi, lai jau sestdien vakarā jau būtu foršas idejas un svētdien jau paziņot uzvarētājus. Sagat, lūdzu, nu tie ir tā ilustratīvam piemēram no līdz šim radītajām tādām inovatīvajām idejām, kas ir saistīts tieši ar sportu, kas jums šķiet vērtīgākā? Manuprāt, interesants risinājums ir, ja mēs skatāmies no tehniskās puses, ir kaut vai šīs te pašas kamaniņas liecas, kas ir, ar kurām mēs uzvaram pasaules trasēs, un mums tas mūsu hakatona arī uzsaukums ir palīdzēsim ar inovācijām Latvijas sportistiem nokļūt pasaules sporta piedestāli pirmajās vietās.